Re! Viss ēters ir te! Par jauno vīrusu paveidu omikronu zināms visai maz. Vairākus iespējamos inficēšanās gadījumus ar to pašlaik pēta Latvijā un Igaunijā pēc tam, kad to pirmo reizi atklāja Dienvidāfrikā un tad arī vairākās Eiropas valstīs. Speciālisti pauš, ka jāpiet vēl kādam laikam, lai droši varētu zināt, kāds ir šī vīrusa paveids un tā slimības gaita. Kas līdz šim zināms par omikronu, kolēģi Vita Anstrāte mums pievienoja studijā. Sveika, Vita! Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji! Pirmo reizi omikrons tika atklāts Dienvidāfrikā, bet pašlaik tas jau sastopams teju visās pasaules malās arī Eiropā. Kas nozīmē, ka vīruss vairs neceļo no dienvidiem uz augšu, bet krustām šķērsām. Arī Latvijā tas visticamāk ievests no ziemeļvalstīm. Kartē varam redzēt, kurās Eiropas valstīs oficiāli apstiprināts šis variants. Šeit īpaši izceļas apvienotā karaliste, kas jau gan vairs nav Eiropas Savienībā, salīdzinoši daudz gadījumu arī Dānijā, Francijā un Portugālē. Latvijā pašlaik pārbauda aptuveni 50 materiālu parauga atbilstību omikrona variantam, un eksperti ar 90% varbūtību saka, ka divos gadījumos tas visai droši varētu būt omikrons. Arī šo vīrusu paveidu nosaka ar sekvenēšanas palīdzību laboratorijā, kas par to ir zināms līdz šim. Omikrons ir paveicis ar līdz šim vislielāko mutāciju skaitu. Tādu ir 50 un tā pīķa proteīnam, kas ļauj vīrusam nonākt cilvēka organismā, ir vairāk nekā 30 dažādas mutācijas. Otrakārt, šis vīrusu paveids iespējams ir vēl lipīgāks nekā pašreiz Eiropā dominējošais delta paveids. Tas nozīmē, ka vīrusa pārnese no cilvēka uz cilvēku ir vēl vieglāk un ātrāk nekā delta variantam, līdz ar ko omikrons varētu izkonkurēt deltu. Skatāmies Nacionālās references laboratorijas vadītāja teikto. Pēc vakcīnas iedarbības arī līdz galam pētījumi vēl notiek, bet skaidrs, ka viņš ir līpīgāk par deltu, ka viņam ir spēja ātrāk izplatīties. Un skaidrs arī, ka faktiski, ja viņš ir lipīgāks, tad viņš kaut kādā brīdi var kļūt dominējošs. Līdz ar to mūsu uzdevums arī viņu pēc iespējas ilgāk turēt tādas robežās. Ka arī šim vīrusam ir gripai raksturīgi simptomi, bet par to plašāk pēc neliela brīža. Lai gan līdz šim zināms, ka omikrona pazīmes ir līdzīgas citu Covida variantu pazīmēm, kā piemēram galvas sāpes, temperatūra, klepus un nogurums, vēl pāragri spriest, vai šim vīrusa paveidam būs smagāka slimības gaita. Līdz šim ziņu par nāves gadījumiem nav, un omikrona pacients ārstē tāpat kā tos slimniekus, kas inficējušies ar citu koronavīrusa paveidu. Par to, cik bīstams ir omikrons. Profesors Aivars Leinieks saka, vīruss nekur nepaliks un būs, bet noslodzes slimnīcām cerams būs mazāka. Klīniskā informācija neliecina, ka viņš būtu smagāks vai sarežģītāks. Taisnu otrādi, viņam ir nedaudz savādākas klīniskās izpausmes, varbūt nav tik daudz apspriestās tur elpas trūkums vai garšas sajūtas, smaržas sajūtas, garšas sajūtas, bet šajā gadījumā viņš pēc tiem aprakstiem, kas ir, vairāk līdzinās tādai tā kā gripai, muskuļu sāpes, vājums un būtībā tā ir tāda klasiska vīrusa infekcija, bet vismaz līdz šodienai es neesmu lasījis nevienu gadījumu, ka pacients būtu nomiris. Tātad no tādu viedokļa, bīstamības viedokļa, pagaidām šīs informācijas nav. Un nobeigumā nemazāk svarīgi par pārslimošanas un vakcinācijas aizsardzību pret omikronu. Pasaules veselības organizācijas mājaslapā rakstīts, ka omikrons visticamāk biežāk nekā agrākie Covida varianti izraisa atkārtotu saslimšanu tiem cilvēkiem, kas ar Covidu slimojuši jau iepriekš. Bet kā ar vakcīnām? Informācijas pagaidām vēl ir samērā maz. Turpinājumā komentārs no profesora Leinieka. Izsaka varbūtību, vēlreiz uzsver, izsaka varbūtību, ka viņas varētu būt mazāk efektīvas, bet ja ir pilna vakcinācija, šobrīd pa pilnu vakcināciju uzskat jau, kad ir šī trīsreizējā, kad tā atkal tā klīnikas norise un smagums noritēs daudz vieglāk. Kaut gan tai pašā laikā jāsaka gan Pfizer kompānija, gan Moderna, pilnās parā strādā jau pie
nu, šī jaunā Omikron vīrusa mikro RNS vakcīnas pilnveidošanas izveides. Tā kā nu, ļoti iespējams, ka pēc trījiem mēnešiem varētu būt, ja būs nepieciešams arī vakcīna tieši šim Omikron vīrusam. Arī Pasaules veselības organizācijas eksperti atzinuši, ka vakcinācija ir drošākais veids, kā sevi pasargāt arī šajos apstākļos, kad neizbēgami izplatās Omikrons. Kolēģi,